Es zinu, Tatjānas kundze, ka jūs salonam Saulgriezi esat gandrīz kā vai krustmāte, taisnība? Jā, es esmu krustmāte, es uzskatu, ka es esmu tāda, jo es ar to ideju pirmā ienācu centrālu tirgu, jo strādājot kadreiz Rīgas pilsētā par sociālietu komitejas priekšnieka vietniece, es sapratu tās problēmas, kuras skar mūsu cilvēkus ar īpašām vajadzībām un invalīdus, un ka viņiem tiešām ir zelta rokas, ka viņi var tik daudz visu kaut kā izdarīt, bet viņiem nav kur to visu likt. Jā, viņi tur organizēja visādas izstādes, un tad es sapratu, ka mēs varētu viņiem palīdzēt. Un tā mēs satikamies, aprunājamies, un no tās mūsu sarunas, no tās idejas veidojās vat tāds smuks, ļoti labs salons Saulgrieži, kur tiešām ņemot vairāk, ka tagad ļoti daudz turistu mums ir centrāla tirgu, ka tam salonam nepaiet garām, jo tur iet un tiešām tur ļoti simpātiskas, sirsnīgas mantiņas, kuras var iegādāties un uzdāvināt. Un galvenais, ka tu nopērkot to mantiņu, tu jūti, cik daudz siltuma un sirsnības viņā ir. Nu lūk, un arī dosimies tu līdās apsēkt salonu Saulgriezi, un jāsaka, viņiem būs tas liels pārsteigums. Jā, dodamies! Jā, sveika, labdien! Jā, jā. Labdien! Mēs atļausimies nākt iekšā, un tā nu ir sanācis, ka mūsu konkursā Tirgu spēle 2015 tiek atzīts tieši salons Saulgriezi. Apsveicam jūs! Vai, paldies! Un mums ir ļoti liels prieks pasniegt jums tās dāvanas, kuras jums ir šodien jūs svinējuši. Un šo te vainadziņu kā tādu sirds siltumu, jūs dāvinat to sirds siltumu visiem cilvēkiem, un no mums arī jums tāda dāvana. Paldies, paldies! Un liels, liels paldies, ka jūs esat. Paldies! Mēs ļoti cenšamies, mēs tiešām cenšamies. Paldies jums milzīgs, ka jūs mūs atbalstat. Paldies jums vienmēr. Salons Saulgriezi ir jau 7 gadus, un saki varbūt Āna kāds. 5. Saki, kādi tad vēl ir plāni? Kas tad vēl tiks radīts jauns? Nu plāni, zini kā, plāni mums ir tādi, kad arvien vairāk pilnveidot preces, to kvalitāti, izdomāt arvien ko jaunu un jaunu. Nu, kas zina, varbūt tās mēs arī kādreiz paplašināsimies lielākām telpām. Mums jau šeit jau sāk trūkt, mums jau šeit sāk mazliet jau pietrūkt vietas. Bet paldies sirsnīgs visiem tiem, kas balsoja par mums, tikai saprotu, ja? Visiem cilvēkiem es noteikti to pastāstīšu, visiem autoriem noteikti, visi būs ļoti priecīgi. Tā ir mums brīnišķīga dāvana Ziemassvētkos, vienkārši brīnišķīga. Priecīgs jums svētkus, un mēs novēlēsim, lai jums izdodas arī turpmāk saglabāt šo te īpašo enerģiju un sirds siltumu. Priecīgs svētkus! Paldies jums arī! Gribētu vēl piebilst. Un tiem, kas visu to dara, gatavo, lai viņiem laba, laba, stipra veselība visiem ir. Paldies, tas notiek, ka mums un labklājība, un lai viss izdodās jaunajā gadā. Paldies! Jā. Paldies! Otrā tirgu spēle 2015 tiek atzīts medus produktu un Guntas klubu. Gunta, apsveicam jūs! Paldies! Jāsaka, tas tāds liels gods ir, vai ne? Jā, jā. Pārsteigums. Gunti, un ļoti priecē tas, ka tagad mēs visi esam iesaistījušies Rīgas programmā Vesels rīdzinieks veselā Rīgā, un medus tieši tās produkts, kurš skaitās ļoti veselīgs. Un tāpēc liels prieks jums šodien jūs esat vinnējuši pasniegt šo te vodarakstu. Jā, paldies. Un arī šos smukus ziedus jums. Paldies. Kā reiz uz svētkiem, Gunti. Paldies. Ļoti vēl. Gunti, man jautājums, vai tev būs iespēja šeit kaut kur piekārt vodarakstu, jo jāsaka godīgi, cilvēki par tevi ir balsojuši un atzinuši tavus produktus, tavu medu par pērli. Paldies, es izdomāšu kaut kādā veidā. Kaut kādā veidā es izdomāšu.
Saki, kas būs nākotnē vēl paredzams tieši tavos stendos vai produktos? Kādi plāni? Nu, plāni lieli, bet kā sanāks, visi ietekmē lauksaimniecībā laika apstākļi, saprotiet, un ja ir laika apstākļi, viss ir okei, okay, tad arī var pēc iespējas vairāk šķirnes medus arī var ievākt, bet par cik bija ļoti švakras pavasars, atspēkoja rudens. Bet ja būtu ideāls pavasars, ideāls vasars un ideāls rudens, tad būtu ļoti liels medus klāts vēl lielāks. Plāni jau ir daudz, bet nu, jāstrādā, kā sanāks. Katrā ziņā mēs ceram skatītāji, kad mēs iesim garām Gunta Klūgas stendam, mēs redzēsim šo te rakstu un varēsim pamāt un pateikt paldies par garšīgiem un gardiem medus produktiem. Paldies! Paldies jums! Paldies! Jā, paldies! Paldies!